Ir svarīgi, jo jūs strādājat tukuma namos. Kāpēc priekšvēlēšanas aģitācija no jūsu puses? Ar dienas mašīnu, jā? Kungs. Nu, pastāst, pastāst. Kurš tu liki šodien likt? Es ar kājām badās, pats izdomē. Kā tik ne arī domājies, nenofilmē, kā izlaidi jūs te visa būs. Izlaidi tālāk ar kājām? Jā. Kurš tu liki mētāt? Eglīts? Pa. Lai jūs pašu darbu laikā izdomēt, tad darbu būs. Nu šodien brīdien. Visiem? Pa lai dārā, jā? Es ar tiem uz kāpēc vienu. Nu, pastāst, pastāst. Es ar kāpēc Vai tas tā interesanti, ka mūsu naudiņu izinās? Kā tava naudiņa? Mēs nemaksājam tukuma namiem, arī transportam. Eglīts, zini šito visu? Nezinu, pazvanīt. Tu zini, kur kantos atrodas? Viņš zina vai nezina? Ko? Viņš zina vai nezina, ko es daru darba laikā? Zinu. Es varu pateikt teikt, ja? Kurš te jums ir brigātei tur atbildīgais vai šī izvadēšana? Kurš te ir priekšnieks jums izvadājot papīrs? Tā kundzīte, kas tajā mājā tika izlaista laks? Demokrāti. Demokrāti. Interesanti, interesanti. Šitā bija tā kundzīte, ja? Ar kur jārunā? Tāks nāk? Vai nē? Jā? Labi! Tā ir mūsu sūtri šīs dāmas. Ir svarīgi, jo jūs strādājat tukuma namos. Kāpēc priekšvēlēšanas aģitācija no jūsu puses? Ar dienas mašīnu, jā? Kungs. Nu, pastāst, pastāst. Kurš tu liki šodien likt? Es ar kājām badās, pats izdomē. Kā tik ne arī domājies, nenofilmē, kā izlaidi jūs te visa būs? Izlaidi tālāk ar kājām? Jā. Kurš tu liki mētāt? Eglīts? Pa. Lai jūs pašu darbu laikā izdomē, tad darbu būs. Nu, šodien brīdien. Visiem? Pa lai dārā, jā? Es ar tiem uz kāpēc vienu. Nu, pastāst, pastāst. Es ar kāpēc vienu. Vai tas tā interesanti, ka mūsu naudiņu izinās? Kā ar tavu naudiņu? Mēs nemaksājam tukuma namiem, arī transportam. Eglīts, zini šito visu? Nezinu, pazvanīt. Tu zini, kur kantos atrodas? Viņš zina vai nezina? Ko? Viņš zina vai nezina, ko es daru darba laikā? Zinu. Es varu pateikt teikt, ja? Kurš te jums ir brigātei tur atbildīgais vai šī izvadēšana? Kurš te ir priekšnieks jums izvadājot papīrs? Tā kundzīte, kas tajā mājā tika izlaista laks? Demokrāti. Demokrāti. Interesanti, interesanti. Šitā bija tā kundzīte, ja? Ar kur jārunā? Tāks nāk? Vai nē? Ja? Labi! Tā ir mūsu sūtri šīs dāmas.